1905. gada parkā Kuldīgā kokos salēdušies pirmie pavasara vēstneši tauriņi, un ne tikai viņi bauda šī gada pirmās siltās dienas, te sapulcējušies un aktīvi rosās arī bērni un vecāki. Viņi visi ieradušies baudīt Kuldīgas novada bērnu un jauniešu centra organizēto pasākumu Cita spēle. Ikgadē šis pasākums ir bērniem skolēniem atskaits pasākums, bet šogad savienojām trīs svētkus kopā – mātes dienu, ģimenes dienu un mūsu atskaits koncertu. Tā kā svētki šogad ir plašāk nekā ik gadus, nav atsevišķi izdalīt ģimenes dienu, bet viss notiek. Šodien Kuldīgas skolēni ir atbraukuši savām vadošajām darbnīcām kopā ar pedagogiem, tāpat arī mūsu bērnu jauniešu centra skolēni un Kuldīgas novada skolu skolēni bija sagatavojuši koncertprogrammiņi ar dažādiem priekšnesumiem, dejām, dziesmām, stāstiem. Aktivitātēs varēja iesaistīties gan masas, gan arī liels, apgūt jaunas valodas, piemēram, franču un itāļu, pagatavot ko interesantu, uzzināt, kas ir kabata, vērot dažādus priekšnesumus. Centāmies piesaistīt jauniešus, kas tepkārt ir. Jā, rādījām, daži arī iesaistījās, bet paika maz vairāk skatījās, principā rādījām. Vairāk to, ko mēs darām ikdienā, parok demonstrējums, kaut kāds mūzikas instruments uzspēlējām, bija, kas pienāca uzspēlē arī, maz sadūkšojās. Mēs rādījām, ko esam veselu gadu garumā darījuši, kā kabatu izdevuši, vienīgo Kuldīgas novada drukāto avīzi. Protams, arī internetā tā ir, bet es domāju, ka ir jābūt arī drukātajām variantām. Viņa aktīvi dzīves pozīciju mācās, vērtēt situāciju, dzīvē galveno atrast. Veidot intervijas, kroniku, aptaujas veikt, varbūt noderēs dzīvē žurnālistikas pamati. Dažādi veidi uzdevumi intelektuāli, interesanti. Mēs varam gan pārbaudīt savas zināšanas, gan ar nulles līmeņa zināšanām būt kaut ko jaunu. Ikvienam bija iespēja piedalīties arī Ventspils zinātnes un tehnoloģiju muzeja Kurzemes demo centrs tehniskajās darbnīcās, kur katrs varēja izgatavot savu katapultu un vēja ģeneratoru. Šajā darbnīcā konkrēti bērni var taisīt paši savus katapultus un lidināt vai no putoplāsta bumbiņas, vai pēc tam mājās, protams, taisīt no papīra bumbiņas vai no folijas, un tās tad mājās arī lidināt. Var taisīt arī savā starpā sacensības, kuram tālāk bumbiņu lido. Slapjām mugurām darbojamies. Ir viss kārtībā, bērni ir ļoti aktīvi un darboties griboši, tā kā prieks viņiem palīdzēt. Arī pasākuma apmeklētāji atzina, ka pasākumā Cita spēle ir interesanti un ka tā ir lieliski iespēja pavadīt laiku kopā ar bērniem. Mēģinu veidot katapultu. Es daru šito lietu pirmo reizi, goda vārds. Ikdienā man cits kaut kas, bet nu, man tā sanāk. Mans bērns ir meža ABC, un tad mamma viņam viņa vietā šito taisa. Bet man baigi patīk, man šis ir kaut kas jauns. Es taisu veģendāru. Tur paņem tā kā no trafereta uz papīru uzzīmēt tādu apkārt, un tad salī pārlocas pusēm un tad salīmē un tad saskavo ar staliņām. Es dzirdēju, ka te noteikti pasākums, mēs jau vakar te redzējām, kad te izlika ārā jau tauriņš. Nu, tad izdomājām atbraukt, apskatīties, kas šeit notiek. Te uztaisījām vannas bumbu. Ļoti interesanti īstenībā bija tur. Tur bija jāliek daudz lietiņas kopā dažādas, un tur nu, interesanti kādā ziņā. Un tad mēs uztaisījām latēm, un tagad uztaisījām arī šo lielisko katapultu, no ko mēs mājās izmēģināsim. Pasākumu ietvaros jauniešiem norisinājās arī diskusija ar dziedātāju Aminatu un producentu Astra Rulsmirus. Jaunieši kopā ar viesiem apspried tēmu par karjeras iespējām. Bija vērojama arī foto izstāde, kas tapusi pētot Mārtiņsalu. Pasākums tika organizēts ar projekta karjeras atbalsts vispārējās un profesionālās izglītības iestādēs daļēju finansiālu atbalstu. Ikviens šajā pasākumā jutās piederīgs arī paši mazākie. Bāba Podniecīvo, Peršavicu, Skrundas televīzija.